mums ir tāda greznība, ka mēs to un darām. Ja? Mēs vairāk runājam ar klientu, vairāk iedziļinājamies. Tas ir vienīgā banka, kas arī piedāvā saimnieciskās darbības ieņēmumu konta pakalpojumu. Nu, mēs sajūsmā no tā pakalpojuma, jo tas tik interesanti redzēt, cik Latvija daudz uzņemājas gan jaunus cilvēkus, gan seniorus, ja? Kuri veisu saimnesku darbību, ka kādi mērķim jūs gribat atvert kontu un klients atbild, nu, lai iziet no pelēka zonas. Ja daudz saka, jā, bet kāpēc tajās lielajās četrās bankās tā nav? Ko tu, nu, varbūt arī nepieklājīgi atbildi. Jā, Labdien, sveicināti Finanšu nozares asociācijas raidierakstā Finanšu dialogs. Šodien par saimnieciskās darbības kontu kā risinājumu, kam tas dar, kam nē, kādas ir iespējas un ko jūs varat par to vairāk uzzināt un varbūt arī izmantot, ja tas būs nepieciešams. Mans vārds ir Edgars Pastars, Finanšu nozares asociācijas padomnieks. Un šodien raidierakstā Finanšu dialogs, kas ir būtiskākais par naudu un apnaudu. Mans viesis ir Ināra Base, Industra banka klientu apkalpošas un atbalsta daļas vadītājs. Sveika! Labdien! Varbūt tādam ievadam un iesildīšanās, kāda tev ir pieredze banku industrijā? Mēs tā varam padalīties. Cik sen tu esi banku industrijā un kas varbūt ir bijuši tavi līdz šim galvenajiem varbūt tādi izaicinājumi un darbi? Nu jā, tiešām banku industrijas jau ļoti ilgi. Tas bija pirms kādiem 30 gadiem jau sākums, jā, tāpēc nu, par bankam varu stāstīt ilgi un laikam interesantus stāstus, jā, bet nu, tiešām, lai varbūt būtu vēl interesantāk, nu, varu drusciņi atcerēties tie 90. gadi. Jā, tos noteikti, jā, tos mēs tādi kā es mazāk atcerēs. Jā, ka tiešām bija ļoti interesanti un tagad liekas ļoti dīvaini, jo, kad es atnācu strādāt, bija apgrozība rubļa vēl, un bija brīdis, kad Latvija nebija nepietiek skaidrs naudas, un klienti nevarēja saņemt savus visus uzkrājumus. Un tad mēs izsniedzam tādus certifikātus, pret kuriem klienti savukārt varēja nomainīt pret preci, piemēram, mēbeles nopirkt, nu, kas toreiz bija veikalos, ja. Un 93. gada marta jau bija Latvijas rubļa, un tad ar skaidru naudu jau nebija problēmas, ja. Un tas bija ļoti interesants moments. 93. gada jau bija lati, un mēs ar savam digitālam rokam, kā es mējos tagad, ja, visu ierakstiem klientu personu kartiņa, papira formāta, veicam ierakstus, ja, lai nomainīt rubli pret, Latvijas rubli pret Latvijam, ja, un, piemēram, es strādāju Daugavpils filiālē, un tur bija tikai viens dators, kurš nebija pieslēgts ne pie tīkla, ne pie nekā, ja, un tāpēc vajadzēja vienkārši nu, visu rakstīt manuāli. Un tagad tas liekas, ka kā mēs to varam izturēt, bet tajā pašā laika tu tagad saproti, kura laika posma mēs dzīvojam. Ja? Faktiski tā izmaiņa, ka tu sāki un ka tu šobrīd strādāji, vienkārši ir grandioza, vai ne? Tev dators bez interneta un tev jā, ir viss digitāls. Jā, jā, nu, ja salīdzināt, jā, tad mēs esam jau gandrīz kosmosā jā, kaut kur. Jā. Un vēl bija ļoti interesanti laiki, tas bija 94. gads, kad klienti ņēma kredītus pret 45% gadā un ieguldīja citā banka. 90% jāsaņem. Rezultātā daži tiešām nopelnīja, bet daudzi tomēr pazaudīja to naudu un palika kredīts. Ja? Un toreiz nebija hipotekāri kredīte, bija kredīti pret galvotājiem. Ja? Un rezultāti maksē gan pats klients, gan galvotājs. Ja? Nu, tas tiešām bija. Un 94. gada bija ļoti interesants posms, sāks privatizācijas certifikātu ērā, kad Latvijas iedzīvotājiem bija iespēja privatizēt savus dzīvokļus, ja, un pēc tam valsts un pašvaldības uzņēmumus, un es atceros, piemēram, jaunus
uzņēmējus, kuri atnāca nopirkt certifikātus, lai privatizētu kādu uzņēmumu. Rezultāta tie jauni uzņēmumi, jeb uzņēmīgi cilvēki, ja, izveido lielu biznesu, kurš joprojām darbojas. Un ar to privatizācijas certifikātiem sākas tāda hipotekāru kreditēšana era 90 beigas, jo parādījās hipoteka, jā, un tad jau dzīve bija vēl interesantāka. Par šo runājot tāds pārstāds vēl atkāpes sākumam, mēs nesen atklājām, ka vēl joprojām bankās ir kaut kādi 60 apmēram kredīti, kuri ir izsniegti pret zaļo lapu. Un tas vēl joprojām viņi ir, ja tā, mēs domājam, nu tā, kolēģi saka, kas ir zaļā lapa, kas ir tāds ir, es saku, jūs nekad neesat redzējuši, nē, tur, nu, tev ir jābūt jau kaut kādu, nu, 20 gadu atmiņu atrast, kas ir zaļā lapa, vai ne? Tā kā jā, tas konteksts ir ļoti interesants, jā, kur mēs bijām un kāds progress ir noiet. Nē, tas tiešām progress, jā, nerunājot par to, ka, lai pārskaitīt naudu cita banka, bankai vajadzēja sagatavot papīra formāta maksimumu uzdevumu un vadītājiem vajadzēja stundam ilgi sēdēt un parakstīt tos maksimumus uzdevumus. Pat bankas vadītājs viņu parakstīja. Jā, nu tāpēc, ka pilnvarojums bija bankas vadītājiem, vai salīdzināt to parakstu un tālāk pārskaitīt. Ja? Un šobrīd, nu es tiešām lepojos, ja, kurā ērā mēs strādājam, kā viss notiek ātri. Ja? Un, bet mēs nodrošinājam to servisu 90. Ja? Tas bija. Jā, un man liekas, tas ļoti labi sasauksies par to, ko mēs tālāk runāsim tieši ar jaunām automatizācijas iespējām un lielāku ārtumu klientam. Bet vēl pirms tam, tu esi Industra banka pārstāvi. Jā. Un bieži vien es tikai dzirdu arī no ārvalstu klientiem vai citiem klientiem, ka nu, man tās četras bankas, bet Latvijā nav tikai četras bankas, vai ne? Kas ir tas mērķa klients, vai teikt, kā jūs pienesat savu artavu Latvijas ekonomikai? Nu, šis arī filiāles pat ārpus Rīgas ir. Jā, tiešām. Mums ir filiāles reģionus un Industra banka mērķa klienti ir uzņēmēji. Sakot no pašiem mazākiem, pašnodarbinātiem, kam nepieciešams saimnisko darbību ieņēmumu konts, un līdz tādiem, kam nepieciešams liels finansējums, maksimumu pakalpojumi. Un ņemot vērā, ka mēs tāda banka, kura ir iespēja strādāt individuāli ar klientiem, ja, mums ir tāda greiznība, ka mēs to un darām. Ja. Mēs vairāk runājam ar klientu, vairāk iedziļināmies, lai saprast vajadzības, ja, ko piedāvāt. Ja. Ātrāk varbūt varam arī. Ja, un, nu, tie ir mūsu galveni mērķi uzņēmēji. Ja, un katram uzņēmējam biznesa klientam mums ir savs klientu darījumu vadītājs. Tas ir cilvēks, kurš var palīdzēt jebkura brīdī, kad uzņēmējam vajag finansējums vai varbūt konsultācija. Viņš zina, kā viņu sasniegt, kam piezvanīt, kam uzrakstīt un ātri atrisināt jebkuru jautājumu. Jā, tas laikam ir tas, kas varbūt ar lielo digitalizācijas virzienu un lielu klientu skaitu kādreiz pietrūks lielākā bankā, vai ne? Ko tur varbūt tev ir cits papildu iespējas, bet tas individuālisms kaut kur pazūd. Un runāju par mazajiem uzņēmējiem, vismazākajiem uzņēmējiem, tas ir, kas mums ir, mēs viņus atsim par mikro uzņēmējiem, kas ir principā fizikas personas, kuras veica saimniecisko darbību. Un kas bija tāda arī tāds interesants fakts, ka jūs esat vienīgā banka, kas arī piedāvā saimnieciskās darbības ieņēmumu konta pakalpojumu. Un kas ir tieši fokusēts uz mikro uzņēmumu nodokļu maksātājiem. Tad šausmīgi daudz nodokļu termiņu, vai ne? jau ausīs varētu griezt. Kas tas tāds ir un ko man kā mikro uzņēmumu nodokļu maksātājiem, ko es pirms varētu darīt ar šādu? Kāpēc tas ir izdevīgi vai interesanti vai labi? Nu, jā, ļoti īsi pateikt, tā uzņēmējiem ir tāda izdevība automatizēt savas attiecības ar valsts ieņēmumu dienestu, automatizēt nodokļu samaksu un nodarboties tikai ar savu saimnisko darbību un savam personīgam lietām, ja īsi to daļ. Bet šobrīd saimnisko darbu ieņēmumu kontu var atvert tikai uzņēmēji, kuri maksā mikro uzņēmumu nodokli, jo tur nav izdevumus. Ja? Tad izdevumus nevar atskatīt no nodokļu bāzes. Jā, jo visi ieņēmumi, kuri tiek ieskaitīti saimnisko darbu ieņēmumu kontā, no tiem ieņēmumiem tiks nodrošinās nodoklis budžetai. Bet tas tiešām atvieglo dzīvi tiem uzņēmējiem, ja? Un es varu pateikt, ka
nu, mēs sajūsmā no tā pakalpojuma, jo tas tik interesanti redzēt, cik Latvija daudz uzņemājus gan jaunus cilvēkus, gan seniorus, ja, kuri veisu saimnisku darbību, mēs pat nevaram iedomāties, ja, ka tā notiek, ja cilvēki neskatoties, ka varbūt viņi jau pensija, da, to, ko viņi prot, viņi legāli to dara, maksa to mikro uzņēmumu nodokli, atver kontu, starp citu atalināti arī tai skaitā, ja, un izmanto. Un kā arī, nu, mēs redzam, cik daudz mums tie jaunieši, kuri nebaidās sākt to uzņemēt darbību. Un kareis mēs ļoti priecīgi, ka mūsu banka atsaucas uz šo risinājumu, un mēs sadarbojoties ar valsts ieņēmumu dienestam, nodrošinām šo pakalpojumu mikro uzņēmumu nodokļu maksātājiem. Nu, principā, zināt, mikro uzņēmumu nodokļu, nesniedzat nodokļu konsultāciju šobrīd, tad mikro uzņēmumu nodoklis būs tas, nu, līdz noteiktam apgrozījumam, bez PVN maksātāja statusa, un tur, kur tam laikam, acīm redzam, nav vajadzīgi lieli kapitāla ieguldījumi sākumā vai lieli izdevumi, bet, nu, cilvēks dara kaut kādas pamatlietas, vai ne, un sanāk, viņam nevajag grāmatvedi, vai ne? Viņam nevajag grāmatvedi, un viņam vispār nevajag iesaistītis, lai maksāt nodokļus. Visu, kas nepieciešams uzņēmējam, atvert Industrabank kontu, paziņot valsts ieņēmumu dienestu ar EDS palīdzību, un kad viņi saņem, nu, tur būtiski dažas dienas no valsts ieņēmumu dienesta informāciju, tad viņi var sākt darboties ar to. Un katru dienu vairāk un vairāk, ja mēs saņemam pieteikumus, jo tiešām ar katru dienu tas viss populārāk. Cik šobrīd jums arī tu drīkst atklāt? Protams, šobrīd vairāk par 500 klientiem, kuriem ir atverti saimnisko darbu ieņēmumu konti, un kuri jau ir pieslēgti valsts ieņēmumu dienesta risinājumam, nu, daļa, kuri tika procesa, ja, bet vairāk nekā 500 konti. Un... Tas no kopējā mikro uzņēmumu nodokļu maksātāja skaita jau ir jau vērā ņemams rādītājs, es teicu, tas jau pie 10% drīz, vai ne? Drīz varētu būt. Jā, nu, drīz noteikti tā būs, jā. Jā, un kas ir tā maģija tajā kontā, kā viņš skaita? Nu, kā, ko viņš tur tādu dara? Jā, nu, es domāju, ka klientam tā tieši brīnums un maģija, visu, ko vajag klientam vienreiz atvert kontu un nodrošināt visu naudas plusmu no saimniskas darbības, lai būtu konta. Bez skaidra nauda vai skaidra nauda. Tas nozīmē tā, ka, ja, piemēram, nu, es tagad būtu mikro uzņēmumu nodokļu maksātājs, Edgars Palstars, man samaksā klients, piemēram, manā kontā tur 100 eiro, tad sanāk, ka tas nodoklis 25%. 25%, jā. Jo vienam brīdī, man liekas, tur bija tā trepe, 25 vai 40, kas radīja daudz nepatīkamu situāciju arī klientiem, tad 25%, un tad viņš automātiski arī tiek aizskaitīts uz valsts ieņēmumu dienestu. Jā, no 1. janvara tā notiek, ka tika 25%, jā, ka uzreiz banka rezervē šo saņemto summu. Summas varat būt daudz, jā, tas nevar būt tika viena summa, jā, bija vairāk, tad banka sūta valsts dienas informāciju ar visu apgrozījumu, ja, un rezultāta nākamajā dienā, tad mēs pārskaitam nodokļus, un mūsu ziņa valsts dienestam tā ir kā deklarācija. Ja, klientam nevajag aizpildīt deklarāciju, ka visu dara valsts dienas. Ja, un klients uzreiz to naudu, kura paliek pēc nodokļiem, var izmantot, nu, kur viņš grib. Jā, tas kontra viņi var tērēt, vai ne? Protams, jā. Jā, pārskaitīt par dzīvokli, vēl par kaut ko, nu, ko viņš vēlas. Jā. Un, ja mēs skatāmies par to skaidro naudu, ja klientam ir ieņēmums skaidrā naudā, kas tu noteikti saskaņā nodokļu likumiem, tad viņš viņus iemaksā bankā vai... Ir dažādi varianti. Klients var atnākt iemaksāt banka, var iemaksāt ar jebkuras bankas karti kaut kur bankomātu un pārskaitīt uz savu kontu. Vienīgais nosacījums, ka to vajag izdarīt 15 dienu laikā no brīža, kad saņems ienākums. Okay, tā, tas nozīmē, ka, jā, ka mēs ir aptvērti abas grupas, bet noteikti arī ir pakalpojumu sniedzēji, kuri, nu, teiksim tā, kuriem ir arī izbraukumot, kaut kur tirgojās vai ar karti grib samaksāt. Par viņu pakalpojumu noreikinās klients ar karti.
Tas arī ir iespējams? Jā, arī ir iespējams, un jau šādi klienti mums eksistē un sāk izmantot postterminālus. Varu pateikt, ka šādiem klientam mēs vairāk piedāvājam tādu vīposu, nu, kā mobilais telefons, kur lietotnē, un speciāli nekāds aprīkojums nav vajadzīgs, tikai telefons ar sistēmu Android. Ja? Un tad ar to lietotnē saimnieku darbu ieņēmumu klients var saņemt to naudu par savu darbību, nauda būs konta, ieturēts nodoklis, un mums jau ir, piemēram, ārsti izmanto pasakumu vadītāji, nu, kam nepieciešam, treneri, sporta treneri, jā, viņi... Mums pat atnāca ar savu telefonu, jā, jā. Tavi klienti, mums savus telefonus nopīkst ne pret tavu telefonu, faktiski, vai ne, un maksājums veikts. Tas notiek, un tie klienti tik priecīgi, un es teicu, ka skatoties, kā šodien strāda mūsu kolēgi, man ir liels prieks to redzēt, ka, nu, cik labas atsauksmes no tiem klientiem, ja? Ka viņi pat nesagaidīja, ka būs tik viegli viss, ja? Un viss notiek, ja? Un viņi tikai darbojas ar savu darbu, pateiksim tā, bet banka un valstsieņu dienas dara savu darbu. Jā, man arī noteikti, ja man būtu, ja es atbilstu kritērijiem, man arī tas liktos praktiski, ka es tiešām klients atnāk, mēsim, ja es būtu jurists, kam nav jābūt PVN maksātājiem, tad atnāk klients, es viņam sniedzu konsultāciju un telefonu nopīkstina un viss ir izdarīts un tev nav jādomā ne par kaut kādām mistiskām kvītīm, ne deklarācijām, kas viss maksā naudu, vai ne? Ja var tā teikt, un principā sanāk, ka tas mikrouzņēmumu nodokļu maksātājs iegūst ātrumu, mazākas izmaksas, kā, nu tā, cik tas ērtums maksā? Tas, protams, būs mazākas izmaksas, jo nevajag algot grāmatvedi, atverot kontu, klients maksa 15 eiro, un pēc tam 5 eiro par konta apkalpošanu. Visi maksimi budžeta nodrošināti bez maksas, un visas pārējais komisijas, standartas komisijas. Nu, ja tu gribi pārskaitīt uz citu valstu, citu banku, tā jau ir, nu, kā jebkurā bankā. Jā. Nē, tas izklausās diezgan saprātīgi priekši. Salīdzināju grāmatvēža izmaksas gada garumā un konta izmaksas, tas jau... Cenrādis mums tiešām ir ļoti draudzīgs, jā, un mēs tiešām runājam ar mūsu klientiem, lai saprast, kā viņam labāk, lai pielagoties var būt gan ar cenrādi, gan ar pakalpojumu. Un šeit, manuprāt, viss sakriet. Sanāk tā, ka klientam no sākuma ir jāiet uz banku, no sākuma dzimst konts, tad vits viņu pārvērš saimnieciskās darbības ieņēmuma kontā. Jā, ja pilnīgi pareizi. No sākuma ir trīs etapi, kas ir nepieciešams izdarīt klientam. Atnākt uz banku vai atvert kontu atalināti, EDS paziņot vīdam par SDI kontu to pieslēgšanu, ja, un sagaidīt ziņu no valstsieņu dienesta, ka konts ir aktīvs. Un viņš var nodrošināt naudas plūsmu kontā, un viss notiek. Pietiekami tas ļoti ātri notiek. Tikai ir atšķirība starp klientiem, kuri tiku reģistrējas, un tie, kuri jau reģistrēti. Ja klienti jauni, tad viņi var izmantot SDI kontu uzreiz ar reģistrāciju, a ja tie esoši, tad ar pirmo datumu, nākamā cetoši pirmo datumu. Ja. Jo, tad viņi priepriekš takošu iesniedz vecajā kārtībā, un tad viņi Bet, nu, protams, vienīgais, kas klientiem ir jāizdara, jāpārbauda, vai viņi patiešām atbilst mikrouzņēmumu nodokļu maksātājs statusam, diemžēl SIA nevar būt mikrouzņēmumu nodokļu maksātājs, tas ir tikai pati persona. Protams, man liekas, ka vienīgais, kas vēl, nu, ja vēlāk izradās, nu, ka es to PVN slieksni pārsniedzu. Nu, līdz 50 tūkstošiem varētu būt apgrozījums gadā, un kvalificēs saimnieku darbību veicēji, kuri maksā mikrouzņēmumu nodokli, individuāli komersanti, zemnieku un zvejnieku saimniecības. Un ja viņam nav darbinieki, nav parādi par mikro nodokļiem, tad viņi var kļūt par SDI klientu. Jā, nu, noteikti šeit klientiem būtu jāpārzina, vai viņi no nodokļu viedokļa saņemt saprašanu konsultāciju, vai viņi atbilst, vai viņiem nav jāmaksā PVN jau no pirmā centa, piemēram, kas tam līdzīgi, bet tas jau ir nodokļu jautājums, nu, tie tu atbilsti, tad visas iespējas ir šo kontu atvērt. Un no šī konta var, šim kontam var piesaistīt karti tēriņiem, vai ne?
Mums ir risinājums, ja mēs tā un darām, ka klientam varam iesniegt karti, un viņš var ar mūsu risinājumu arī izmantot maksimumu karti un norēķināties par saviem pakalpojumiem. Nu, kā fiziska persona jau izmanto to arī. Mm. Un, ja tur gadās kāds misēklis, nu, piemēram, nu, es nejaušu pats tajā konta vai ieskaitu naudu vai kaut kāds maksājums tiek atgriezts, Tad noteikti tiks ieturēts nodoklis un klientam jāraksta valstsieņu dienestam, lai nu, tikt galā ar šo problēmu. Nu, tas gadas ļoti rētējā, jo mūsu maksimu karšu risinājums paredz tur savādāk to darbību, ja pagaidām tad nevar būt. Refund, jā, saucam. Jā, jā. Nu, mēs izmantojam citu kontu, jā, un gadījumā, ja tiešām nu, sanāca tā, ka ienāca nauda, kurai nevajadzēja, nu, tad viņi raksta klienti valstsieņu dienestam un risina kopā tur. Nu, viņi, principā, atmaksa savu citu kontu pēc jā, būtības. Jā, pēc jā. Būtības no tā nebūtu jābaidās. Nu, ja kādreiz Absolute, tas gadās, tam jā. Ir vairāki risinājumi, kā to situāciju risināt. Nereti mums dzirdam par tādu lielu grupu autoru atlīdzības saņēmēju, kas jā. Ir personas, kurām bieži vien ir nu, vai nu regulāri vai neregulāri ienākumi, viņi ir izvēlējušies tieši šo mikro uzņēmumu nodokļu maksātāju status, vai vēl nav izvēlējušies neko, jo viņiem ir šis izmaksātājs ietur tā kā vecos laikos, ja joprojām. Bet laikam jau, ka valdība kādā brīdī šobrīd lems, ka tās izņēmums vairāk nebūs, un viņiem būs jāreģistrējās kādā no režīmiem, tā skaitā šajā. Viņiem tas arī varētu būt piemēroti, vai ne, pēc būtības? Jā, un mēs gatavi pieņemt šādus klientus un aktīvi šobrīd sadarbojamies ar kultūras ministriju, ar Latvijas pašvaldību savienību, lai topošiem klientiem informēt ja, par to, ka ir šāda iespēja, ka viņi var kļūt par mikro uzņēmumu nodokļu maksātājiem un atver saimnisko darījumu ieņēmumu kontu. Un tieši šādai grupai mēs izstrādājam tādu mainīgu komisiju, kad ņemsim 500 eiro tad, kad būs ienākums. No, tas ir ļoti draudzīgi. Jo cilvēdā, un būs 1 eiro, ja nav par konta apkalpošanu, jā, un 5 eiro, ja bija ienākums. Jā, jā šīs personas ir tās bieži vien, kuram ir tie neregulāri ienākumi. Jā. Tev vienu mēnesi ir pļaujas laiks, un citu jā. Mēnesi tev ir iztrūkums. Jā, jā šeit liekas, mēs pielagojamies. Jā, man liekas, ka šis bija viens no galveniem argumentiem, kādēļ varbūt viņi teica, mums tur katru mēnesi 5 eiro negribam maksāt, tad šis, man liekas, atrasina to. Nu, ir jārunā ar autoru atlīdzības saņemējumu, un augustā mēs gatavojamies arī informācijas sagatavošanas sadarbību ar kultūras ministru kopā ar Industrabank, lai uzrunāt autoru atlīdzības saņemējus, jā, un jau sākam gatavoties tam tikšanam. Es domāju, ka tur problēmas nevarētu būt, jo Industrabank tiešām ir sagatavojis, lai pieņemt visus. Faktiski, senā tā, es mākslinieks, es skaidrotas kādu lauku kultūras namu koncertā, es ar savu telefonu no visiem varu pieņemt maksājumus ar pīkstienu vien, Varbūt ne par ko nedomā, tikai dziedāt, vai ne? Dari savu darbu, jā. Jā. Tur. Nu, tas gan jādara, vai ne, jo ienākumu neviens par beltenēm neko nedod. Kā vērtētos, varbūt, līdz šim sadarbību ar valsts sieņām dienestu labi? Viņi arī deg par šo produktu, ja tā var teikt? Pēdējā laikā tiešām viņi ar ļoti labu atsaucību palīdz gan mums, gan klientiem, ja, un konsultē, ja, viņi, nu, tiešām palīdz, piemēram, atrisināt kaut kādu jautājumu, par kuru mēs, piemēram, runājam, ja, tad paši zvana, nu, es augsti novērtēju, nu, pēdējo pusgadu laika to darbību, ja, valstsieņu dienesta, un klienti, starp citu, arī ļoti labi tagad atsaucas, ja, ka viņi saprot, ja, to pakalpojumu, viņi zina, ko darīt, ja, un kura brīdi atbildīga banka, valstsieņu dienests, klients, viņam viss ir izskaidrots. Ja. Tiešām, un mēs ļoti bieži komunicējam ar valstsieņu dienestu, un pat nevis par problēmu, a tieši, ka, piemēram, tuvojas 1. Jūlijas vai 1. Oktobris, ka vajag uzrunāt klientus, ja, ka vajag viņam patīk, ka ir tāda iespēja, un daudzi cilvēki, kad īpaši atalināti atver kontu, banka uzdod šādu jautājumu, ka kādi mērķi jūs gribat atvert kontu? Un klients atbild, nu, lai iziet no pelēka zonas.
Jā, un es uzskatu, ka tas ir ļoti labs rezultāts. Jā, gan valstī, gan bankai ir klients, valsts ir nodokli, ka cilvēki saprot. Un ļoti daudz SDI klientus nevis tikai tie, kuri nodarbojas ar saimnisku darbību, bet tie, kuri kaut kur strādā, saņem algu, bet viņi prot vēl kaut ko vadīt pasākumu, rakstīt projektu, fotografēt, tulkot, un tad viņi reģistrē šo darbību. Kā tad kā papildu darbību, tad piepelnīšanās modeli? Atver SDI kontu un ļoti veiksmīgi darbojas. Ja? Un no 1. janvāra, manuprāt, viņam paliek visas tas atlaides uz... Par apgādājumajiem, šeit, kas iepriekš nebija sakārtots, vai šobrīd vēl nav sakārtots. Un mēs to redzam, ka katru dienu vairāk šādi SDI klienti, kuriem tā nav vienīga darbība, viņi vēl kā cilvēks ar algu. Tas, kas varbūt kādreiz es dzirdu, arī saku, baigi forši tas produkts, bet kāpēc man viņš nepienākas, jo es tur esmu pašnodarbinātājs ar pašnodarbinātājs parastais. Ar citu vai sija, režīmu. Jā, nu, tas laikam ir jautājums par to, ka šeit ir koncionāla maģija, vai ne, tur jābūt ir formulai. Nu, jā, bet šobrīd tika mikro uzņēmu nodokļu maksā, jo viņam nav izdevumi. Jā. Tad ir jāapgrozīja nodoklis. Jā, bet iespējams, ka valsts ieņem dienas varbūt arī izdomas kādu citu risinājumu vai pielāgot šo risinājumu, piemēram, parastam režīmam. Jā. Nu, pagaidam man nav tādas informācijas, bet nu, kāpēc potenciāls ne? Potenciāls ir, vai ne? Jā, to, ka mēs runājam, kas bija 90 un tagad, viss notika. Jā, es domāju, ka šeit varbūt arī... 90, kad bankas vadītājs parakstīja papīrā kaut šobrīd, jā, es domāju, ka arī... Un, ir tas kanāls, kuru mēs izmantojam, un, piemēram, mēs saņemam ļoti daudz labas atsauksmes no klientiem, kas parasti nenotiek tik bieži, jo klienti raksta pateicības retāk nekā kaut kādas sūdzības, jo, nu, ja sūdzītis, tad uzreiz, ja pateicība padiek, nu, tikai katrs desmitais, jā. Bet šeit tiešām labas atsauksmes, un raksta tā, ka gadu izmantoju kontu, vis nevainojami. Vai viens raksta, ka man varu apgalvot, ka man par vienu galvu sapi mazā kļuva dzīve. Nu, un mēs saņemam nu, gandrīz katru otru dienu tādas atsauksmes. Ja? Un tiešām nu, man ir liels prieks strādāt ar šo produktu, jo tu palīdzi bankai, valstī, cilvēkiem ir labas atsauksmes un nu, pat gribēt uz vēl kaut ko izdarīt, lai būtu vēl kaut kāda lielāka pievienota vērtība. Tāpēc mums ir tāds mūsu banka mērķis piedāvāt šo risinājumu autoru atlīdzību saņēmējiem un pateikt vai uzrunāt, lai pamēģinā. Jā, jo visiem ir parasti tās bailes no tā, ko tu nepazīsti. Jo daudz saka, jā, bet kāpēc tajās lielajās četrās bankās tā nav? Ko tu, nu, varbūt katrs, arī nepieklājāk atbildi. Par citam bankam es atbildēt nevaru, varu pateikt, ka tiešām mēs lepojamies, ka paņem šo pakalpojumu, ka klienti ir apmierināti un ļoti interesanta sadarbība un tas ir biznes. Un konkurence jau Estrabankā. Un katrs mazais klients var kļūt par lielu klientu. To, ko es stāstu par privatizācijas certifikātiem, kadreiz tie bija mazi uzņēmēji, tagad ir lieli uzņēmēji, jo vajag sakt no kaut kā. Sākās ar mazu darījumu un beigās. Jā, tas ir arī konkurence ar bankām. Ja tu nišas bankas var būt inovatīvākas, var būt kaut kur drosmīgākas kādā jaunā lietā un tādā veidā piesaistīt klientus. Nu, iespējams, vēl tāpēc, ka Industra banka ir tomēr mērķis augt, audzēt savu klientu skaitu un darbības mērogu, tāpēc mēs to daram. Un mums tas ir interesanti un ir iespēja, ir laiks, mums ir filiāles, mēs visu sagatavojam, nu, katram ir sava interese un savi mērķi. Jā, tāds vēl jautājums, ko arī esmu dzirdējis vai pat lasījis kaut kur jautājumu sadaļā no iedzīvotājiem, uz šo saimnieciskās darbības ieņēmumu kontu attiecās arī depozīta garantijas, vai ne? Protams, jā. Tāpat tur nav nekāda atšķirība, tā nauda ir tikpat droša, kā jebkurā 100 tūkstoši apmērā. Industra banka, iekļaustā sistēma, viss ir attiecas, jā.
Es arī mazliet pieskāros tam jautājumu par tiem postterminālajiem, kurus ir piesaistīts arunieskās darbības viņam kontam, bet es zinu, kā vai arī ārpus šī redzi, ka mazie uzņēmēji aizvien vairāk, ja uzņēmēji izmanto viņus. Jā, izmanto, nu pagaidām tas nav ļoti daudz, jā, bet katru nedēļu obligāti kāds pieslēdz, jā, tādu postterminālu, nu parasti to mobilo telefonu, pateiksim tā. Un, tas pat tagad ir modīgāk, vai ne? Nu tas un ērta, ka nevajag neko papildus, un protams, treneri zāle viņam ļoti ērta, jā, nevis kaut kādu paņemt iekartu, a izmanto telefonu, jā. Un pat mobilais telefons generē to lietotnē generē to QR kodu, kur klients var paņemt kā postterminālu čeku, ja? Un viss kā normāla postterminālu. Un manuprāt, būs vairāk un vairāk, jo redzot, kādi klienti SDI, ja? Tomēr ir, viņam ir kontakts ar klientiem. Ja? Pat ir, piemēram, juristi, kuri ņem arī postterminālu, kuri arī kā papildus darbs, ja? Un viņam ir postterminālu, lai būtu iespēja veikt norēķinu uz vietas. Vairāk kārt jau pieskaramies to, ka Industrija banka ir filiāles reģionos, kas nu, tā kā parasti ir lielajām bankām. Man liekas, ka jums pat varētu būt vairāk filiāli nekā kādai lielajai bankai. Es tā mēģināju galvā šobrīd paskaitīt. Kā jums vispār, kā jūs redzat no tādas mazākas bankas perspektīvas filiāles no reģionus un vispār cilvēkus? Kas mums notiek? Mēs gribam būt tuvāk saviem klientiem un piedāvāt arī tādu iespēju vajadzīga brīdī apmeklēt filiāli un izrunāties ar mūsu menedžeri. Šobrīd mums ir filiāls Daugavpilī, Liepāja, Ventspilī, Jelgava, Rīgā un klienti, īpaši SDI klienti, to izmanto un pietiekami bieži izmanto. Runājot par tādiem klientiem, nu, kā uzņēmumiem. Reģions pārsvara populāri klienti, kuri ņem kredītus lauksaimniecī. Protams, mēs gaidām visus klientus un no dažādām industrijām, ja, un ražošanas un pakalpojumu sniedzējiem, ja, bet tomēr apmeklē klienti. Un dažreiz ir tāda nevis iespēja, bet nu, tāds moments, ka viņam steidzami kaut ko vajag, nu nav e-paraks blakus, ja? Nu sanāca kaut kas, ka vajag atbraukt, un klientam ir šāda iespēja. Un, ja, mēs redzam no tā pievienotu vērtību, to izmantojam, ja, un ceram, ka tas palīdzēs mūsu klientam nu, saņemt tādu kvalitatīvu un izcilu apkalpošanu. Ja. Paskatāmies 25 gadus atpakaļ un tagad uz filiāli, nu tā vispārīgi Latvijā, kādi tev ir varbūt tādi novērojumi vai secinājumi tagad un 25 gadu atpakaļ un filiāles Latvijā? Nu, es varu pateikt, ka nu, 25 gadus atpakaļ, jā, bija gandrīz katrai bankai daudz filiāles, jā, un katrs mēģināja kaut kur izvietot, pat banka, kur es strādāju, bija 140 filiāles 2007. Gada, bet 98. Piemēram, man pat grūti nosauktu cipuru, tur varēja būt un 400. Ja. Tagad kopā filiāles ir ap 60 komandas. Jā. Nu, lūk, un nu, bija tāda pieredze, ka visi apmeklēja, nu, taču nebija citas iespējas, kā atvert kontu atalināti. Nu, klienti gribēja kartas saņemšanas arī bija tika uz vietas, nebija, nu, kā tagad, kā pa pastu, vai kaut kāda cita veida var nosūtīt, ja. Katra banka mēģina tiešām paplašināt, lai parādīt savu piederību pilsētē, novadam, nu nebija, nu pašvaldība, ja tas tiešām bija ļoti aktīvi. Un galvenais piegādes kanāls. Jā, manuprāt, 25 gadus atpakaļ bija tā, ka tie klienti pat stāstīja, ka piemēram, kad banka taisīja kaut kādu pasākumu, tad viņi teica, mums vakar bija viena banka pasākums, pēc nedēļas otrā banka, ka viņi teica, nu, ka tas tiešām, nu, katrs cīnījies par to klientu.
jo nebija iespējams cīnīties digitāli. Ja? Tiešām vajadzēja uzrunāt, ja? Bet tas bija ļoti labi, jo tie bankieri iepazinās ar to sabiedrību, ar uzņēmumiem un joprojām, manuprāt, to izmanto. Protams, ļoti daudz ir gan jaunieši, gan jauni uzņēmumi, bet tie kontakti paliek, ja? Un tu saproti, ka visi vērtē to attieksmi pret klientu. Tas ļoti labi digitalizācija, bet attieksme, cieņa, ātrums, tas vienmēr būs pirmā vieta klienta. Jā, tas man ļoti labs tāds, labs noslēgums mūsu sarunai. Paldies, kā atnāci šodien. Mums bija šodien epizode ar mūsu raidierakstā Finanšu dialogs, kas ir īsumā par būtiskākais parunu ap naudu. Ar Ināru Basi no Industrija Banka. Runājam par saimnieciskās darbības ieņēmumu kontu un arī dažādiem citiem jautājumiem par to, kā mūsu banka industrija pēdējos 30 gadu laikā ir mainījusies. Paldies Forklānda Verde par telpām. Bijām ēterā no biznesa centra Verde. Un uz sadzirdēšanos kādā no nākamajiem epizodēm. Paldies!